Ukraiņu tauta divus gadus varonīgi aizstāvs pret pilna mēroga Krievijas iebrukumu. Karš nav viegls, nekad. Vienlaiks Latvija atbalstīs Ukrainu līdz pat tās uzvarai. Tirāniju uzvarēsim ar brīvības karogu. Ukraina sargā arī Latvijas ieroči un mūsu apmācīti karavīri. Ļaunumu uzvarēsim ar cilvēcību. Pie sevis Latvijā uzņemam Ukraiņu bērnus, mātes, sirmgaļus, atbalstām cietušo rehabilitāciju un Ukrainas rekonstrukciju. Melus mēs uzvarēsim ar patiesību. Latvija izgaismo Krievijas kara noziegumus Ukrainā un pieprasa atbildību. Ukraina māca, ka ticot savai valstī, mīlot to, var sasniegt neiedomājamo un uzvarēt jebko. Latvijas sabiedrība ir apvienojusies Ukrainas atbalstā. Paldies katram, kurš nestāv malā! Latvijā notiek darbs visos līmeņos, lai stiprinātu drošību un noturību. Mēs attīstām savu militāro infrastruktūru, industriju un kaujas spējas. Paldies katram karavīram, zemessargam, robežsargam, policistam, diplomātam un brīvprātīgajam. Mēs neesam vieni. Cieši strādājam kopā ar saviem Eiropas Savienības un NATO sabiedrotajiem. Mūsu vēstījums agresoram ir skaidrs – savu zemi sargājam jau no pirmā centimetra. Tāpēc nemaz nemēģiniet nākt. Dievs svētī Latviju! Slava Ukraiņai!